Re, viss ēters ir te! Un uz sarunu esmu aicinājusi apvienotā sarakstu pārstāvi arī kolēģi žurnālisti Laura Lisbauska. Labrīt! Labrīt! Kādas ir sajūtas? Jūs teicāt, ka esat pirmo reizi šodien Saeimas namā? Jā, sajūtas ir neaprakstāmas emocionāls rīts, kas sākās ar tepat netālu no Saeimas sirds veselības akcijā piedalīšanos. Un ienākšana Saeimā man patiešām bija dubultas emocionāls sprādziens, jo es šajā namā esmu pirmo reizi, lai kā man kauns ir atzīties, bet es arī ekskursijās nebiju iepriekš bijis šeit, un man patiešām bija muta vaļā. Un kas jūs pārsteidza? Emocionāli ļoti iedvesmo šis interjērs, vēsturiskais nams ar šo milzīgo vēstures tādu elpu. Un šis svinīgums, godasardze, prezidentu gaidot, jā, un tas viss, kas te notika, tā kūsājošā rosība un tik daudz pazīstam cilvēki, gan žurnālis, gan fotogrāfi no manas iepriekšējās darbības, gan arī daudziem politiķiem es bijis pazīstams neformālā gaisotnē un dažādās dzīves. Tieši šie ceļi bija krustojušies dažādos dzīves posmos, tā kā bija interesants tāds emocionāls pacēlums. Jūs esat minējis, ka jums pašam ievēlēšana Saeimā bija liels pārsteigums? Jā, man tas bija pārsteigums, jo tik daudz ļoti spējīgu cilvēku bija sarakstā. Un es varbūt ienāšu šajā sarakstā arī idejisku apsvērumu dēļ. Un tas notika tikai vasarā, bet šajā sarakstā cilvēki jau partijā darbojās ilgākus gadus ar ļoti lielu pieredzi un tādu dzīves bagāžu un uzkrātu bagāžu. Un man tas bija pārsteigums, jo es arī sevi tā īpaši necentos arī reklamēt un tā nedaudz norobežojos no tās reklāmas kampaņas, bet palīdzēja. Slava gāja pa priekšu. Nu, iespējams, jā, bet palīdzēja ar kampaņu, palīdzēja, piedalījos visādos pasākumos un arī ar video materiāliem palīdzēja ar tādām lietām, ko es pieprotu. Tā ka, tāds man bija tāds brīvprātīgo darbs. Vai jūtaties sagatavots darbam Saeimā vai daudz būs jāmācās? Jāmācās būs ļoti daudz, neslēpšu, bet es varu pateikt, ka es ļoti ātri mācos, apgūstu dažādas lietas ļoti ātri un joprojām ir ass prāts. Un man ir lietas, ko es arī noteikti zinu, ko es gribētu pabeigt. Kas tas ir? Tā ir kopējā tautas veselība, lai veicinātu šīs veselības tādu augstāku līmeni, un tas ir saistīts ar manu darbību tautas sporta aktivitātēs dažādās. Jau vairāk nekā 10 gadu garumā es gan piedalos, gan arī vādu dažādas sporta pasākumus. Es iekšā tieši tautas sporta pasākumos, un mēs jau ar Uģmi Trevici jau saskrējāmies ģērtuvē un teicām, ka mēs noteikti būsim sporta apakškomisijā un tieši veicināsim šo tautas sporta attīstību, bet pacēlumu. Šajā brīdī, Laura, jums teikšu paldies par sarunu. Anete, vārds tev.